sveiciens svētdienas vakarā. Kā paši sevi, kā viens otru esat šodien uzmundrinājuši ar sarunā, varbūt kādas grāmatas izlasītas, filmas noskatītas. Iespējams, kaut kur esat pie dabas pabūši ar savējiem, ar ģimeni. Varbūt laiku esat veltījuši sarunai, gan klātienē, varbūt telefonu sarunās vai video čatā. Esam pietuvojušies bruņurupucīšu beidzamajam stāstam. Un esmu sapratusi, ka šis ir kaut kas līdzīgs sprīdīšu piedzīvojumiem. Kad izceļojot pa pasauli, mēs secinām, ka mājās ir vislabāk un visskaistāk. Nu ko, iekārtojieties ērti. Žanes Grīva pasaka par Diega biksi. Septītā vakara stāsts. Nu ko, pasaka ir galā. Ko lai stāstu rīt? Zini, kādā malā Diega biksis mīt? Nezini? Tad klausies, Bibi. Pēc tam, kad Diega biksis bija uzvarējis lauvu, bet no zaķa laidis riksi, viņš iemaldījās arvien dziļāk un dziļāk milzīgajā mežā. Drūmi šalkdami, visapkārt koki vēdināja savu zaļos zaru vēdekļus, no staignajiem dumbrājiem pretim līda melna tumsa. Vēderiņš izsalkumā kurkstēja un prasīja ēst. Tik-tik-tik. No uztraukuma krūtīs kā ar mazu āmuriņu klauvēja sirds. Ko lai dara? Kurp lai iet? Sūrojās Diega biksis. Visi pasaulē strādā, kaut ko dara, un nevienam ar mani nav pa ceļam. Kvai, ja es atrastu taciņu, es labprāt dotos atpakaļ uz mājām un palīdzētu tēvam un mātei. Te es esmu. Aiz kokiem tumsā iesaucās taciņa. Aizved mani mājās, lūdzās Diega biksis. Es tev vairs neusticos, taciņa atbildēju. Vai atceries, kā tu mani piekrāpi? Diega biksi, liec aiz zaus, ka tiem, kas krāpjas un melo, neviens vairs negrib ticēt. Es to nezināju, raudādams taisnojās Diega biksis. Pār viņu kaulēnajiem vaigiem noritēja divas lielas siltas asaras. Tagad es redzu, ka tu esi kļuvis gudrāks un saprātīgāks, iesāka taciņa. Aiziesim pie brīnumputna. Ja viņš man atļaus, tad es tevi aizvedīšu atpakaļ mājās. Un viņi abi devās ceļā, pēkšņi pašķīrās tumsa. Uz mirdzošas klints zelta ligzdā gulēja brīnumputns. Ieraudzījis Diega biksi, putns lepni izslējās, viņa kuplā aste varvīksnes krāsās vizuļodama lēni cēlās gaisā kā pasakains vēdeklis. Ko tu te meklē? Iejautājās brīnumputns. Diega biksim no lielā spožuma apžilba acis. Aizgrābts no putna skaistuma, viņš nocēla cepuri un sāka stāstīt. Mani te atveda tāciņa, cēlo brīnumputni. Atļauj man atgriezties atpakaļ pie vecākiem. Ko tu tur darīsi? Jautāja brīnumputns. Strādāšu,
palīdzēšu vecākiem. Es redzu, ka tu esi nācis pie prāta, sacīja brīnumputns un izplūca no varavīkšņainās astes mazu spalviņu. Še, piespraud pie cepures un dodies ceļā, kamēr tu sapratīsi, ka īstā laime ir darbs. Tikmēr šī spalviņa tev vienmēr rādīs ceļu, kurp iet. Tā dos tev laimi un prieku. Steidzies atpakaļ uz mājām. Tavs tētis un māmiņa ir kļuvuši veci. Viņiem vajag palīga. Ej, Diega Biksi, nekavējies! Putns nolaida mirdzošo asti un apgulās savā zelta ligzdā. Diega Biksis mazo spalviņu piesprauda pie cepures un pēkšņi visa pasaule pārvērtās. Mežs kļuva gaišs. Un koki no ceļa pašķīrās. Taciņi viņu paņēma pie rokas un veda uz priekšu. Brīnumputna spalviņa pie Diega Bikša cepures mirdzēja kā maza saulīte. Viņu vairs neaiztika neviens meža zvērs. Putni vītarodem lidoja uz priekšu, no koku uz koku lēkādams viņu pavadīja brūnās vāverītes, ūdens roža līcī, tāpat kā toreiz dziedāja varža koris, un ūdens vabula rūsām rādīja takti. Tikai dziesmas vārdi šoreiz bija citādi. Tagad tie skanēja tā. Koks! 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 Lūk, tur viņš nāk! Diega Biksis nāk! Kāda gaiša galviņa! Kāda mirdzoša spalviņa! Kalns nocēla pulkaino cepuri un sveicināja. Mākoņas pārsvieda upē pāri varavīksnes tiltu, lai mazais ceļotais ūdenī nesaslapinātu bikšavas. Gāgas lidinājās virs galvas un draudzīgi gāgināja. Gā! Gā! Diega Biksis pie prāta nācis! Pie prāta nācis! Māte un tēvs dēls sagaidīja ar atplastām rokām un prieka asarām acīs. No tās dienas mazā akmens mājiņa kļuva spodra un gaiša. Visi trīs brāļi sāka dušīgi strādāt. Un ja kādreiz nogura mazās rociņas, Diega Biksis noņēma cepuri. Spožā spalviņa, kas mirdzēja kā maza saulīte, vienmēr viņam atgādināja brīnumu putnu un deva jaunu spēku. Bibi, ja tu gribi redzēt Diega Biksi, tad, kad tas ir iespējams, kaut vai Čuču muižā aizbrauc uz tālu un silto jūru, aiz tumšajiem mežiem, aiz kalniem, upēm un ezeriem, tu viņu noteikti sastapsi, vismaz savā iztēlē noteikti. Un tad pasveicini viņu arī no mums visiem. Bet tagad pasaka par Diega Biksi. Nu? Ir noslēgusies. Uz redzēšanos, Bibi. Uz tikšanās atkal citos stāstos. Lai patīkams vakars jūsu mājokļos, lai harmoniska, gaiša, mīlestība sildīta pašsajūta un lai produktīva, pacietības piepildīta,
izturības piesātināta jaunā nedēļa, lai veiksme mācībās, veiksme radošos piedzīvojumos, rosībā un atpūtā, lai darbi sokas uz tikšanās.